Jūs tātad, protams, Amerikā atgriešās sī apkūmēsī, at Matvijankas arī. Vai es tiek pašlā dzīvēju, mēs esam sraudzi sa kontra. Nu, goj tu tēšies tījā. Rūpatūvien mēdē, vādē šī dīņ, atfīņš būt rūkis ap Izrēlu, jā, jūs tātad, protams, rūkis un Izrēlu, pat kavardēt in prilīmīnēri Amerikā. Мы, когда говорим о фильме, просто этот Hollywood scene,